30. aprīlī skolas aktu zāle kļuva par Eiropas parlamenta vēlēšanu simulācijas iecirkni, kurā tika dota iespēja vēlēt par 16 Latvijas vēlēšanu sarakstiem no 8. līdz 12. klases skolēniem, skolas skolotājiem un tehniskajiem darbiniekiem. Vēlēšanu simulācija tika veidot pēc iespējas tuvāk realitātei. Bija nepieciešams uzrādīt dokumentus, parakstīties par savu ierašanos, saņemt biļetenus un veikt savu izvēli par īsto partiju, ievietojot tās sarakstu aploksnē un aizlīmējot ciet. Ventspils 4. vidusskolā šāds pasākums tika veidots pirmo reizi, lai veicinātu jauniešu zināšanas par vēlēšanām. Tādēļ nepieciešams noskaidrot, ko jaunieši par šo projektu domā un ko viņi ir darījuši, lai pilnvērtīgi izdarītu savu politisko izvēli. Interesanti, bija daudz jaunas pieredzes, tu vari to uzzināt, kā tas būs, kad tu arī pieaugs, un tad, kad tu aizies pirmo reizi, nebūs tāds šoks vai kaut kas tam līdzīgs. Ko tu esi darījis, lai saprastu, par ko tu vēlēs balsot šodien? Es jau pirms tam biju redzējis kaut ko par tiem kandidātiem, par partijām, un es biju kaut ko palasījis, izglītojis sev par tām, kuras pārstāv manējās intereses vislabāk, un tad es arī skatījos pēc tā. LSM ir tas tests, kur tu vari izpildīt, tu skaties, kur tev visvairāk sakrīt domas un viedokļi, un arī pēc tā testa es gāju cauri tiem sarakstiem un skatījos, kur man visvairāk sakrīt domas. Ja jums būtu 18, jūs ietu vēlēt? Jā, tagad? Viennozīmīgi. Kāpēc? Nezinu. Es domāju, ka tas ir pienākums pilsonim aiziet novēlēt. Kas ir tur grūts, nekas jau nav. Protams, tā ir mūsu valsts, mums jāzina, kas notiek, ko mēs ievēlam, kas kontrolē visu to. Tas arī ietekmē arī mūsu latviešu ļoti daudz, mūsu nākotni. Jo mēs dzīvosim, mēs esam jaunieši, mēs šeit būsim. Vai izvēle bija grūta? Jā, es domāju, ka tā bija diezgan grūta izvēle, jo, manuprāt, visas partijas ir cita ar citu. Viņas var konkurēt viena ar otru, tāpēc es domāju, ka arī vieniem klases biedriem tā bija diezgan grūta izvēle. Jo viss galā, kad tiks pie amatiem, tāpat tās strādās tikai priekš sevis. Taču politika neskar tikai pieaugušos, bet visus valsts iedzīvotājus. Šī iemesla dēļ ir interesanti dzirdēt pirmsskolas un sākumskolas bērnu viedokli. Kas ir vēlēšanas? Ko tur dara? Tad, kad ievēlu kādu būt par galvenajām lomām, piemēram, prezidentu ievēlu. Vai tas ir svarīgi iet uz vēlēšanām? Jā. Tas ir ļoti svarīgi. Jā. Kāpēc? Tādēļ, ka tā attīstās visiem dzīves. Domā, kas ir svarīgākais Latvijā? Politiķi. Un kāpēc? Lai viņi visu sakārto pa lietām un lai cilvēkiem ir vieglāk dzīvot. Viņi daudz runā par muļķīgām lietām. Kāds tas ir? Viņi iesaistās lietās, kur nevajadzētu iesaistīties. Piedalīties vēlēšanu simulācijā varēja arī skolotāji. Jautāja viņiem, cik nozīmīgs šis process ir un kādēļ tas būtu jādara. Man kā skolotāja ļoti svarīgi, lai tas, ko es ceru, par ko es cīnos, par ko es domāju, lai tas tiktu realizēts. Mēs neejam vēlēt, tad īstenībā mēs paļaujamies uz kaut kādiem mistiskiem spēkiem, ka kāds mūsu vietā izlems to, ko mums darīt un kā darīt. Tāpēc ir ļoti svarīgi apzināties mūsu pienākumu un tiesības iet vēlēt šajos īpašajos datumos, tad, kad mums tiek dota šī iespēja. Organizēt šāda veida pasākumu, kā atzīst organizatori, nav viegli, bet ieguldītais darbs nenovērtējams un rezultāts rada gandarījumu sajūtu par paveikto. Mēs ļoti cenšamies un viss ir izveidots tā, lai šī būtu patiešām kā īsta simulācijas spēle un lai jauniešiem būtu iespēja izmēģināt savus spēkus vēlēšanās, kaut viņi to varbūt pirms tam pat nav darījuši. Domāju, ņemot vērā to, ka viņiem vēl nav bijušas vēlēšanas, viņi nav piedalījušies ne pašvaldību, ne Eiropas parlamenta vēlēšanās, ka viņu vēlēšana zināšanas ir diezgan labas un ka plus mīnus viņi zina, kas ir jādara, un arī viņi nezina, tad viņi ir to izlasījuši jau pirms nākot šeit. Vai arī rodas kādi jautājumi, mēs arī palīdzam atrast atbildes uz šiem jautājumiem. Jo tāpēc jau mēs šo darām. Pēc pasākuma organizatori ķērās klāt pie balsu skaitīšanas, noskaidrojot, ka vēlēšanās piedalījās 57% balstiesīgo un apkopojot rezultātus,
Ventspils 4. vidusskolas skolēnu, skolotāju un tehnisko darbinieku vēlēšanās pirmo vietu ieņem attīstībai par, kam seko Zaļo zemnieku savienība, Progresīvie, Jaunā vienotība, KPVLV, Saskaņa un Nacionālā apvienība. Taču no mums katram jums tikai viens ieteikums pirms nākamajām vēlēšanām. Ejiet